Tas ir episnīgais. Ej, tu dir šūpel, ka tu šito neuzdaļ. Tu esi tik trāks čau. Tu esi trāks čau, zēt. Ej, tu dir pārā to savu mūti, brā. Pasi. Rāsinājis, ej, tu dir trāks. Don't think, don't. Okay, don't be. Don't drink and drive. Only I can do that. Yeah. What is this? I'm moving with this. Say you never redzēt. Ej! Seja! Ej, tu dirst! Fuck! Ej, taču tu dirst! Vēl bīgs es sapu. Tāds čalis, ej! Tā ir balna! Tāds saka! Bet pīderas. Fucking hey, mate. Man, es domāju, pīdēju to supermenu. Nahuj, vajag uztaisīt. Tā es īstāvēju to supermenu. Nahuj, jā.